Cita starpā Vēzus var nojūgums prasījumam par okupācijas nodarītiem zaudējumiem nav nojūgums. Nav, tas ir starptautiskās tiesības. Ja. Nu, un ko es gribētu par nākotni pateikt, varbūt daži vēlējumi, varbūt es neskatīšos 10 vai 100 gadiem, bet vismaz kādiem 5 nākamiem. Nu, man gribētu no malas jau tā viegli raģitēt, ja, bet nu, cik iespējams, jo biedrība ir biedrība, bet es vēlētu pievērst biedrībai vēl uzmanību, vēl vairāk iespēju robežās. Tad sabiedrības izglītošanai vai izstāstīšanai, izskaidrošanai, kas, ka bija sāksim no to, ka bija okupācija. Un, protams, labi jau būtu ne tikai Latvijas sašķeltēja piedodiet sabiedrībai, un tā ir daļa, kas šeit parasti arī nav pārstāvēta, arī bieži vien nerunā, jo kojām latviski Latvijas sabiedrību un pat Latvijas pilsoņi. Tad ar tiem būtu, protams, jāstrādā, cik tas man ir iespējams. Un beigās, ja tie spēki pietik, un viņi jau kaut kur jau ir likti lietā, arī starptautiski. Nebūt nav tā, ka, teiksim, viss tā, kā mēs šeit šajā zālē, visiem skaidrs, ka ir okupācija. Nē, arī rietumos, nerunāsim par austrumiem, ir valstis un politiķi un zinātnieki un nopietni, ja, kuri apšauba vispār okupāciju, protams, arī tālāk par nepārtrauktības doktrīnu, ko mēs liekam savas valsts pamatā. Cita starpā tikko. Burtiski nedēļas divas atpakaļ divi turku studenti no Turcijas vietas universitātes pie mums atrodās koledžā, mācās. Nu, un manā darbā, mājas darbā raksta, jā, latvieti okupēti 40. Gada 7. Jūnijā, bet tad viņi jūnijā brīvprātīgi iestājas par mums arī. Man šermuļu pārdiem lasu. Jauni studenti, kā saka, nākotni mūs, jā, Turcija. Nu, tā kā ir ko strādāt. Otra lieta, ko es gribētu vēlēt, cik nu tas ir iespējams. Nu, uzrunāt vēl vairāk politiķus, priecājos par šeit. Tagad, protams, politiķi klātumi ir arī darbā piedalās, bet ja vien tas būtu iespējams, es saprotu, arī politiķiem tas nav vienkārši, bet šo okupācijas fakta jautājumu starptautiski panākt, lai viņu tiešām vairāk akceptē. Un kā es to domāju? Nu, pirmkārt, es norādīšu uz ASV kongresu, man šķiet tieši uz 20 gadi, uz Baltijas valsts Latvijā, uz 20 gadi. ASV kongresa pieņem rezolūciju, tātad 10 gadus atpakaļ vai 9. Kā aicina sakarāt Baltijas valsts okupāciju 40. Gadā, kongresa, ASV kongresa aicina Krieviju atzīt tātad Baltijas valsts okupāciju un atvainot. Nu, kur vēl labāk, ja? Nu, tā rezolūcija, man liekas, mums tā, kas ir paslīdējis garā. Nu, labi, varētu jau, protams, to prašākā prasīt, vai lūgt, lai kongresu uz 30 gadu pieņem, bet varbūt pārsālīt ar nevajag, ja? Bet kur tad ir Eiropas parlaments un deputāti, kur varbūt nav varējuši būt klāt, ja? Bet kur ir mūsu biedrībā, kāpēc Eiropas parlaments nevarētu vien politisku dokumentu pieņemt tieši tādu pašu kā kongresā, es vēl kurus 10 gadiem, vai tas nebūtu brīnišķīgi? Un cita starpā nu, vajadzētu par katru cenu, protams, visām trīs Baltijas valstīm spiest uz kopēju to darboties, un Eiropas parlaments varētu būt tā viena tiešām parlamenta politiska rezolūcija, kas būtu nu, tomēr viens solis un kāja atkal durvīs par šo te okupācijas zaudējumu, tie skaitā atlīdzināšanu. Bet jāsaka ar atvainošanos, protams, Krievijas. Es esmu par to arī rakstījis un reizversīšu to. Krievija ir tā pati padomu savienība, tikai ar mainītu nosaukumu. Padomu savienība joprojām pastāv ar mainītu nosaukumu. Tas ir juridiskā starptautiskā tiesība terminoloģijā, un to mēs varam kādā konferencē tālāk izvērst. Tā kā ir kā prasīt. Ja? Ir padomu savienība pastāv, viņas nosaukums ir Krievija, protams, uzmanības. Mēs tik uz kādu pusreizi. Ja? Vēl viena lieta atgādināšu, tas pēdējais, es beigšu konferences par to runāju, un to jau arī net Ziemeļi ir teikusi un atbalstījusi un arī konferencē to darīja. Nu varbūt, bet tie kā politiķi jautājums, varbūt biedrība var uz to vairāk spiest. Un tas ir labāka situācija ANO ģenerāla asamblējā, kā tas ir vēl tagad joprojām pēc, īpaši pēc Krimas okupācijas, ilgi tas vēl neilgi, ja? Kad dabūt sauri vienu ANO ģenerālās asamblēs atkal politisku rezolūciju, kas nosoda Baltijas valstu okupāciju, par savienības okupāciju Baltijas valstīs un pretiesas klaviksiju, tas būtu ļoti, ļoti svarīgi. Ja? Tā kā tagad ir īsties, nu jau īstenībā jau cik gadu, 5 gadi jau to varēja darīt,
Bet tagad ir iespējas ar divām trešdaļām pietiek vienā asamblējā balsu, lai dabūtu cauri tādu politisku rezolūciju. Ja visas trīs Baltijas valsts savus resursus mobilizētu, varbūt mazāk tur uztrauktos vai ievēlēs, vai ne, kā tā atkal Latvija tajā drošības padomē, kurā 25. Gadā varbūt visā trīs Baltijas valstīm ir vērts diplomātiem, politiķiem sadoties rokās un mēģināt dabūt ģenerāla asamblējā cauri tādu rezolūciju. Lūk, tā kā tas ir tas, ko es vēlētu biedrībai saprotot, par protams, tas ir politiķi, tas ir valdības uzdevums, tas ir saimnes uzdevums, ja? Tā kā biedrība varbūt tikai tāds katalizators iespēja robišās, kas tur tā kā mēģina ietekmēt šos mūsu politikas un vadītājus. Darbs veicās!